Jā, nu, kopumā šodien, kā es arī saprotu, valdība piedāvāja un atrada risinājumu papildus vēl 18 miljoniem, kas ir diezgan ievērojama summa, manuprāt, kas ir puse no kopējā, līdz ar to tas ļauj palielināt mediķu atalgojumu aptuveni 10% apmērā, kas arī ir būtībā nozīmīga summa, un ja mēs raugamies uz kopējo šo te budžeta ietvaru, šī te summa ir, nu, lausties lielākā pār visām citām nozarēm, un arī, teiksim, nu, arī attīstībai pār pozīciju no sākuma ir bijusi, kad veselība ir prioritāte mūsu numur viens. Un visi līdzekļi, ko mēs, teiksim, atrodam papildus, ir jānovirš šo te problemātikas risinājumu veselības nozarē. Jo mums nav vesels cilvēks, tad mums nav nekā. Sigita, novadu reformu, sasaistam to lietu. Atradīšot it kā papildus naudu, vienlaiks veselībā jau kaut kādu naudu līdzīgi kā skolā, šo to maksā valsts, šo to skola, nu, tātad īpašnieks, pašvaldība, vai arī veselībā varētu domāt, ka pašvaldību kabatās pēc reformas parādīsies kaut kādu līdzekļu, ko varēs attiecināt arī uz veselību. Nu, tas, ko mēs redzam izvērtējumos, kas ir veikts, jāpiemina šeit Latvijas Bankas pētījums, kurš skaidri norādīja to, ka, ja vidējais pašvaldību iedzīvotājs skaits pašvaldībā ir 20 tūkstoši iedzīvotāji, tad šis te kopējais ietaupījums gada laikā varētu sasniegt pat 180 miljonus eiro visā Latvijas teritorijā, kas ir ļoti ievērojama summa, kas mums ir jāņem vērā. Un ņemot vērā to, ka attiecīgi piedāvātajā regulējumā, piedāvātajā administratīvā teritoriālajā modelī šis vidējais iedzīvotājs skaits ir lielāks, paredzams, ka ietaupījums arī varētu būt lielāks, ko varētu veltīt attiecīgi pēc tam pašvaldība dažādām šeit aktivitātēm. Bet tas nenozīmē, ka pašvaldībām jūs nosīt no valdības puses liktu piesaistīties šajā finansējumā. Nu, kā es saku, izglītībā šobrīd ir finansējums no diviem avotiem, vai ne? Jā, nē, nu, katrā ziņā tas noteikti būtu arī pašas, nu, pašvaldības interesēs tādā veidā raudzīties, kur mēs varam, teiksim, šo te naudiņu ietaupīt, kādā veidā efektivizēt kaut kādu pakalpojumu, darbību, uzlabojot vienlaicīgi to kvalitāti. Un skaidrs, ka ietaupījumam rodoties, to var daudz sekmīgāk un daudz kvalitatīvāk pakalpojums garā rezultātā nodrošināt šiem iedzīvotājiem, kas ir uz vietas pašvaldībā, un tas nodrošina to, ka ir daudz līdzsvarotāka reģionāla attīstība kopumā Latvijā. Ja?